Makultūras vākšanas konkursā palīdzēsim kokiem šogad piedalījās bērni un jaunieši no 8 pilsētām un novadiem, kas atrodas SIA atkrituma apsaimniekošanas sabiedrības pie jūra reģionā, savācot 169 tonas makulatūras. Tādējādi no nocišanas pasargājot 2361 kokus. Talsu televīzija piedalījās apbalvošanas ceremonijā, kur katra izglītības iestāde saņēma balvu par dalību konkursā. Makulatūras vākšanas sacensības pulcē dalībnieks jau 5. Gadu. Ja sākotnēji piedalījās 20 izglītības iestādes, tad šajā gadā to skaits jau pieaudzis līdz 49. Lai gan konkursa mērķis ir makulatūras vākšana, lai to nodot otrreizējai pārstrādei, procesa laikā ne tikai bērniem, bet arī viņu vecākiem tika stāstīts par vidas saudzēšanu, atkritumu šķirošanu un dabu. Kad mēs domājam par to, ka mēs noliekam tomēr to papīru atsevišķi, tad mēs aizdomājamies arī par to plastmasas pudeli, par stikla pudeli, kuru vajadzētu nolikt atsevišķi, lai tas pasākums būtu tāds kompleksāks. Kāpēc ir jāvāc makulatūra? Jo no tā papīra var neiznīcināt diezgan daudz mežu un var pārstrādāt to papīru un sanāks izmantot mazāk līdzekļu. Jūs vienīgā klase piedalāties? No mūsu skolas? Nē, ir vairākas klases. Mēs visu skolu praktiski nesam kopā un tie labākie tālāk tiek. Tad no kurienes tu esi nesis makulatūru? Es? Nu, kopēj no Talsiem tā, bet nu, visādas grāmatas bija sakrājušās, kuras es vairs nelasu un kuras neviens man negribētos lasīt un tā arī atnesu. Pirms skolēnu grupā šajā gadā pirmo vietu ieguva Talsu novada Laidzes bērndārs Papardīte, savācot 5860 kg, tā pasargājot 82 kokus. Viņi konkursā piedalās jau 3. Gadu, iepriekšējos 2. Gados paliekot 2. Vietā. Svarīgākais ir tas motivēt bērnus un iemācīt bērniem jau no mazotnes, cik svarīgi ir makulatūru vakt. Un katrā grupiņā iestādē ir pa lielai kartonu kastei un bērnu šo makulatūru vāc ikdienā. Un, protams, tas ir tāds mazs pienestums, bet būtiskākā lieta ir tā, ka bērni jau no mazotnes ievācās vākt makulatūru un saprot, ka tas ir noderīgi. Jā, visās grupiņās ir kastes un tad tiešām vecāki ne tikai uz tām grupiņām, mums ir tāda viena vieta iestādē, kur jau mēs zinām, kur mums tā kā makulatūra glabājas un tiešām paldies arī pie jūrē, jo pēc zvana 2 dienu laikā viņa visu makulatūru savāc aizved, un tas viss notiek ļoti operatīvi, un tiešām, man liekas, ka rezultāts pēc šī savākta apjoma ir ļoti labs. Skolu grupā konkursā piedalījās 33 mācību iestādes. Mazo skolu grupā uzvarēja Talsu novada Upesgrīvas speciālās internātskolas skolēni, kas savākuši 8160 kg, bet vidusskolu grupā čempioni ir Dundegas vidusskolas skolēni, savācot 22600 kg makulatūras. Dundadznieki makulatūru vākuši ne tikai no savām mājām, bet apciemojuši arī kaimiņus un radus. Mana sūtība ir audzināt zaļu domāšanu, domāt ilgtspējīgi un censties to ikvienā arī ieaudzināt un saprast un iesaistīt savus audzēkņus aktīvu makulatūras vākšanā. Pēc tam skolācīm redzot radās tāds sacensību gars, jo katrs centās ikvienu pārspēt, katrs centās atnest vairāk un vairāk, tad ir arī rezultāts. Rezultāts ir kopīgiem spēkiem un, protams, tas nebūtu bez vecāku atbalsta. Jo mani skolēni klasē mācās gan no Tiņģeres, gan no Vīdāles, gan vēl citām vietām. Ja, un katrs jau centās savā ciemā sarunāt, ja, apsaigāt mājas un sarunāt, ko tam makulatūru varētu darīt. Un noliedzam, bez vecāku līdzalības arī tas tā nebūtu. Arī vecāki no savas puses bērnus centās mudināt, skupināt un strādājam. Un apstaigājam arī Dundegas uzņēmumus, paprasījām, vai tur nav kādas liekas kastes makulatūra vai kaut kādas liekas brošūras. Un arī uzņēmumi, es domāju, ka arī bija ļoti priecīgi, kad varēja no saviem vecajiem papīriem atbrīvoties, jo citādi arī tā ir problēma, kur viņu slikt. Un tāds ir rezultāties. Rezultātā ir daudz izglābtie koki. Darbs ir atmaksājies, izskatās. Un tā prieks, ka bērni varēs braukt ekskursijā. Tas bija arī mūsu mērķis. Tad no kurienes jūs guvāt makulatūru, lai nesat skolu? Es savā ciemā Vīdālē arī apbraukājām ar dēlu mājas un pajautājām, vai nav kas liekas, ko varat piedāvāt un tā. Savāktā makulatūra tiek nodota pārstrādē, līdz ar to tiek radīts jauns papīrs, kas atgriežas atpakaļ dzīvē gan skolās, gan citās iestādēs. Arī nākamā gada septembrī tiks uzrunātas visas pijūras teritorijā esošās izglītības iestādes, lai uzstādītu jaunus makulatūras vākšanas rekordus.
Mēs sūtam uzaicinājumus. Mēs katru gadu sūtam uzaicinājumus mācību gada sākumā un atgādinām mācību gada vidū. Un uz beigām jau pavisam bieži daudz atgādinām. Un cik es zinu, tad ļoti daudz ir iesaistīti vecāki, vecvecāki, kaimiņi, vecāku darba vietas. Un tas kopumā taču dara visiem to labāku dzīvi mums, es domāju. Jo mēs katrs kādā brīdī tad aizdomājamies par šo te lietu. Baiba Demberga, Kris Rudaks, Talsu televīzija.